Re, viss ēters ir te! Latvijā turpinās dažādas militārās mācības un spēka parauga demonstrējumi. Sauzemes mācības Cyberstrike 22 Latvijā turpinīs not arī ASV bruņoties spēki. Bet Vācijas jūras spēka organizē mācības Baltijas jūrā, kurās piedalās 12 militārie kuģi. Plašāk Dāvids Freidenfelds. Šobrīd ir svarīgi ne tikai uzlabot sadarbības spējas, bet arī parādīt NATO spēku klātbūtni, saka Vācijas vēstnieks Latvijā. Kā paziņoja mūsu aizsardzības ministrs pirms divām nedēļām, redzot Krievijas agresiju Ukrainā, Vācijas bruņoties spēki palielinās savu klātbūtni austrumu flangā. This is a stopover for 36 hours. Šī ir apstāšanās uz 36 stundām, lai arī parādītu, ka esam šeit. Esam kopā ar partneri NATO gan uz zemes, gaisā un arī jūrā. And also at sea. Šis ir Vācijas jūras spēku štāba un apgādes kuģis Elbe. 100 metrus garā kuģa uzdevums ir atbalstīt un vadīt mīnu kuģu vienību. The units we are seeing here today... Vienības, kuru šodien redzam, vada kuģis Elbe, kurš pietavosies pēc pāris minūtēm, to pavadīs vēl 6 vienības. Mīnu meklētāji, tie ir kuģi, kuru pamat uzdevums ir atrast un iznīcināt lādiņas, kur Baltijas jūras dzelmē palikuši kopš otrā pasaules kara. Šajās mācībās piedalīsies arī Baltijas valstu jūras spēki. Latviju pārstāvēs kuģis Tālivaldis. Uz 12 kuģu klājiem ir arī ūdenslīdēju grupas no Beļģijas un Dānijas. Šādas mācības Baltijas jūrā pirmo reizi tika rīkots 1998. Gadā. Dāvids Frenefelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.